Veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā – Rīgas centrāltirgus. Es sveicu Rīga TV 24 skatītāji. Varu sadarēt, ka šeit vēl neviens no mūsu televīzijas nebija uzrāpies. Īstenībā es neesmu nekur tālu paslēpusies un neesmu nekur arī tālu aizgājusi. Patiesībā es atrodos Zivju paviljonā. Tieši tā. Un šīs dienas uzdevums mums būs uzzināt visu par vītinātām zivtiņām. Nu tad dosimies meklēt. Aiziet! Skatīsimies un pie pilnumā stenda, jo apskatīsimies, kas tad šeit par vītinātām zivtiņām pārdodas. Es redzu ir vēja zivis, kuras izskatās vienkārši lieliski un ekskluzīvi. Vēl šeit mums ir brekši, meža vimbas, vimbas vītinātās un asari, bet pajautāsim arī pārdevējai, ko tad viņi vairāk var pastāstīt mums par vītinātajām zivīm. Labrīt! Labrīt! Tātad, jums šeit ir tik bagātīgs klāsts ar vītinātām zivtiņām. Varbūt jūs tad varētu izstāstīt, ko visvairāk cilvēki pērk? Ko visvairāk no vītinātām? No vītinātās pārsvarā mums iet vimba, asari, bobla. No principā, nu, kas nu kuram? Būt baigi garšo cilvēkiem zandarts un līdeka. Būt pašlaik, tiemžēl, nav viņu. Skaidrs, bet pie kā tad parasti vītināto zivtiņu ēd klāt? Nu, pārsvarā vīriešiņiem pie alus. Pie alus, tātad. Bet vai var arī pie kartupeļiem? Nu, noteikti var. Kā nu kurš vēlas? Kas tāpat vienkārši? Kā piemēram moju, jā, vītināto. Vienkārši tāpat var ēst. Lielas tā vītinātā zivtiņa ir līdzīga kā delikatese, bet varbūt mēs varētu nedaudz pieiet klāt vēja zivī, jo tas ir kaut kas tāds ekskluzīvs. Un es tad jums pajautāšu kaut ko nedaudz par vēja zivi. Ko jūs varētu izstāstīt par šo unikālo zivtiņu? Vēja zivs tā ir, protams, rete zivs, jā, tā nav pie mums. Viņa mums reizi gadā tikā. Nu, viņa pārpeld garā mums. Nu, tā vat viņa nokera. Nu, kāda viņa ir? Nu, līdzīga varbūt sairai, ja ziniet tādu. Skaidrs, un tad man vienmēr ir interesējis šis jautājums, no kurienes tad tiek ievestas šīs zivis, kas tiek pārdotas centrāltirgū. Jo, kā mēs visi zinām, šīs zivtiņas ir svaigas un gardas, bet no kurienes tad viņas nāk un tūlīt arī uzjautāsim? Tā, šitās zivtiņas mums nāk no mūsu paša no Rīgas, no zivju pārstādes vītināšana ienāk. Zandarts līdaka no Lietuvas mums atved. Nu, pārsvarā viss nāk no sausira. Tātad viss šeit mums ir pašmāja, mūsu Rīgas centrāltirgus un arī mūsu zivtiņas. Bet tad man uzreiz jums tāds personīgs jautājums. Es uzreiz aiziešu tajā aiz letes, kā īsts pārdevējs. Bet es vēlējos jautāt, kur tad zivtiņa jums labāk pašai iet pie sirds? No vītinātām. Visas tik gardas, ka nevar izvēlēties. Ziniet, ko tu pateikti. Principā es neteiktu, ka pārāk cienu mīlu viņas, ja? Bet es labāk man būtu tik mojo. Ot šitā tas maziņās, kas ir. Tas maziņās. Un kas tas maziņās pa zivtiņām? Tā ir mojo. Un kā šādas zivtiņas ēd? Vienkārši. Tā padās arī noteikti pie alutiņa vai pie kartupeļiem? Vienkārši tāpat. Tieši tā, nevajag būt īpašiem svētkiem, lai garšotu zivis. Bet varbūt jūs varētu izstāstīt, kāds vēl īpašs produkts ir jūsu stendā? Manā stendā, ko pārsvarā pēc, tas ir sīļķi. Sīļķi? Sīļķi, tad iesam arī apskatīties nedaudz sīļķi. It kā vecā, labā, tradicionālā sīļķi, bet tomēr visiem mums viņa garšo. Un pastāstiet, kādu veidu jums ir sīļķītē? Tā sīļķītes mums pārsvarā ņem sīļķītes sālītes, ja? Nē, nu iet pareizi, kas ir marinētas un eļā dažādas sīļķies, ja? Nu, bet pārsvarā, ko vairāk vajag, tas ir sālītes sīļķi. Labi, bet ja es būtu tāds neizlēmīgs pircējs, un ja es jums pajautātu nogaršot kādu no zivtiņām, vai jūs man iedod pagaršot? Noteikti. Lieliski, tad skatītāji dzirdat, šī jaukā pārdevēja noteikti jums iedos pagaršot kādu zivtiņu, bet es skatos, jums ir arī kūpinātās. Nu, kūpinājumam arī šeit mazliet ir, nu, pārsvarā nāk šeit laša muguriņas kūpinātas, vēderiņi. Nu, augsti, karsti kūpinātas, sīkītes vēl.
Labi, un tad man jautājums uzreiz, ja pie jums atnāk tāds pircējs, kurš vēlās kaut ko ļoti tādu izdevīgu par lētām naudiņām, ko jūs ieteikt? Vislētāko. Nu, skatoties, kā pircējs ko grib, vai no kupinātām, ja? Nu, tad noteikti ieteikt viņam laša muguriņas, kas tētāk ir, ja? To, kā saka, var taisīt, var viņu salātiņus uztaisīt, var uz sviesmaizīti uzlikt. Mīļš, paldies jums! Mīļš, jums paldies par interviju, ļoti, ļoti jauki, un jūs arī pati lieliski izskatāties, lai jums daudz pircēju un lieliska diena, bet skatītāji, mēs jau atvadamies, un es jums teikšu, ēdiet zivis, jo tās ir ļoti, ļoti veselīgas, un kā reiz, manuprāt, ir jāpamēģina šī vēja zivs ar kartupaļiem vai ralu, kas zina, katrā ziņā ļoti gārda un izskatās arī ekskluzīvi. Tiekamies pavisam drīz, uz redzi!